Re, viss ēters ir te! Trīs jaunieši, katram dzīvojot citā Latvijas pilsētā, kopīgi radījuši ideju, kam devuši nosaukumu Darbmeklis. Tā būtu lietotne, kurā satiktos vēl nepilngadīgi jaunieši un darba devēji, dodot iespēju jauniešiem gūt nelielus ienākumus un pirmo darba pieredzi. Starptautiskā konkursā 105 komandu konkurencē Darbmekļa idejas autori atzīti par labākajiem Baltijā. Tagad jaunieši atpūšas un vēl domā, vai ideju ieviest dzīvē. Trīs 17-gadīgi jaunieši no Valmieras, Gulbenes un Talsiem 6 mēnešus intensīvi strādāja pie starptautiska konkursa Solve for Tomorrow idejas, kas aicināja izmantot tehnoloģijas, lai vairotu labsajūtu un padarītu dzīvi jēgpilnāku. Baltijā labākās idejas autori savā starpā nemaz nebija pazīstami. Pateicoties tehnikai un mūsdienu iespējām, jo mēs tikāmies vienu reizi nesen. Nu, Elze ieraudzīja Māri dzīvē. Tikai vienu reizi dzīvē viņa redzējusi Māri tā kā aci pret aci. O, pēc konkursa beigām, jo. Un jā, tieši tā pēc konkursa beigām. Un mēs tiešām pierādījām to, ka virtuālā dzīve savieno realitāti. Darbmeklis ir platforma, kur darba devēji varētu publicēt piedāvājumus galvenokārt īstermiņam vai brīvprātīgiem darbiem. Un jaunieša kartē var izpētīt sava reģiona piedāvājumus. Lietotne paredzēta jauniešiem no 13 līdz 25 gadiem, taču galveno akcentu paredzēts likt tieši uz nepilngadīgiem darba meklētājiem. Tas ir vecums, kad, piemēram, pa vasarām tu jau sāc gribēties kaut ko vairāk darīt, pastrādāt, piemēram, nopelnīt naudiņu, gribas kaut kādus, piemēram, kārumus vai gribas kaut kur jāizbraukt vai kaut ko nopirkt. Vai arī tu sāc krāt jau savai pieaugušā dzīvē. Tu vari nopelnīt šo naudu un plus tu gūsti pieredzi nākamajiem darbiem, lai tev lielāka iespēja, ka tev pieņems darbā, ja tev ir pieredze. Uzvara starptautiskajā konkursā jauniešiem ir bez saistībām un ideja viņiem obligāti nav jāīsteno. Autori atzīst, ka šobrīd ir pārdomās, jo saprot, ka peļņu tā nenestu un pašiem arī fiziski nebūtu pa spēkam lietot un izveidot. Tāpēc iespējams viņi to nodos kādam citam, jo Darbmeklis mazinātu bezdarba problēmu. Manuprāt, paņemt darbinieku, kurš nav pieredzējis, tas ir vislabākais, ko tu izdarīt, jo tu viņu var kā no māla izveidot tādu, kā tu gribi, lai viņš ir darbinieks. Darba devējiem jauniešu darbaspēks patiešām ir interesants. Nelieliem īstermiņa darbiem vai mazāk atalgotiem pienākumiem, kas pieaugušajiem nav pievilcīgi. Noteikti, ja nebūs darba, kas prasa kādu īpašu sagatavotību vai garas apmācības, tie arī noteikti nebūs darbi, kur ir kādas bīstamas iekārtas vai saskarsme ar bīstamām vielām, kur darba devējiem nemaz nevar iesaistīt nepilngadīgos. Pirms vairāk vai mazāk būtu dažādi vienkārši darbi, un tie varētu saistīties gan ar kaut kādām fiziskām aktivitātēm, gan ar kaut kādiem palīga darbiem, piemēram, šos birojos un kaut kādām arī informācijas ievadēm, piemēram, un tam līdzīgām lietām, ja, ko tāds jaunieks pilnīgi noteikti var darīt. Darbmekļa idejas autori konkursa finālā īpašu atzinību guva no Igaunijas ekspertiem, kas atzina, ka lietotne risinātu nopietnu problēmu, un ja jaunajai paudzei ir šādas idejas, tad viņuprāt nākotne ir drošās rokās. Sanita Liepiņa, Ģirds Grēnevics, Terēze Matesone, TV9 pakalni.